Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā ieklausīsimies lasījumā no Jāņa evaņģēlija 15. un 16. nodaļas, kur Jēzus saka: kad nāks aizstāvis, ko es jums sūtīšu no Tēva, patiesības gars, kurš no Tēva iziet, viņš liecinās par mani. Arī jūs liecināsiet, jo jūs esat kopā ar mani no iesākuma. To visu es esmu jums runājis, lai jūs nekristu apgrēcībā. Jūs izslēgs no sinagogas un pat nāks stunda, kurā katrs, kas jūs nokaus, domās, kā ar to kalpo Dievam. Un to viņi darīs tādēļ, ka nav atzinuši ne Tēvu, ne mani. To visu es esmu jums runājis, lai tad, kad viņu stunda nāks, jūs atcerētos, ka esmu jums to jau sacījis. Sākumā es jums to nesacīju, tādēļ, ka biju pie jums. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī, ka mēs šajā vakarā dzirdam visu, ko Tu gribi mums teikt, jo Tavs vārds ir bija un notiek kā mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šobrīd ārā viss plaukst un zied. Plaukst un zied daba, dzeltenās pieneņa pļavas, plaukst un zied pie māju, sienām un reklāmu stabiem, solījumu un smaidu pārpilnās sejas ar saukļiem, balso par mums. Ikreiz, kad vējš telpā ienes ziedošo ceriņu smaržu, plaukst cilvēku sirdis, domājot par tuvojošos vasaras atvaļinājumu vai brīvlaiku. Plaukst un zied ideju jūras, ko darīt šovasar. Varbūt doties kādā ceļojumā, varbūt padzīvot laukos, varbūt apciemot beidzot paziņas, vai varbūt pamēģināt šovasar kaut ko traku, piemēram, izlikt ar izpletni no 4000 metru augstuma, vai atrast kādu trakojošu okeāna piekrasti, kurā varētu iemācīties sērfot. Tā nu arī man bija tā iespēja pasērfot, tikai ne okeānā, bet internetā, kur netīši uzdūros uz kādas uzrunājošas fotogrāfijas, pār kuru jau bija pāršalcis komentāra vilnis. Bildē nebija nekas krāšņas un īpašs, lai tā piesaistītu cilvēku ar savu vizuālo tēlu. Pašā bildes centrā atradās balta lapa ar trekniem, melniem, lieliem burtiem uzrakstītu frāzi. Fons nebija nosakāms, bet pēc satura varēja pieņemt, ka lapa atradās uz kāda skolotāja klases durvīm. Uz baltās lapas bija rakstīts: konsultācijas ir beigušās. Tuvākā lūkšana vieta ir Krusta baznīca Iekavās Ropažu ielā 120. Konsultācijas ir beigušās. Un tuvākā vieta, lūkšanu vieta, ir baznīca. Un dziļa patiesība ir katrā jokā. Jā, lielā mērā šis konkrētais laiks arī asociējas ar skolas beigām, sesijas vai eksāmenu sākšanos, kad visam noslēdzoties rokās saņemam apliecību, diplomu vai liecību. Domāju, ka šī pieredze ir pazīstama mums visiem. Tas bija kādreiz vai ir tagad ar mums pašiem, vai varbūt šobrīd šī pieredze ir mūsu bērniem vai mazbērniem. Iespējams, jautāsiet, kādas tam saistība ar šodienas lasīto evaņģēlija teksta fragmentu. Visnotaļ liela. Mēs baznīcas gadā vēl šobrīd atrodamies starp debesbraukšanas dienu un vasaras svētkiem. Kā mēs zinām,
debesbraukšanas dienā Kristus tika uzņemts debesīs. Jēzus mācekļiem konsultācijas ir beigušās. Viņa skolotājs vairs nav ar viņiem. Nu ir pašiem jādodas skaudrajā realitātē, bet priekšā atrodas vasaras svētki. Diena, kad Jēzus pirmie mācekļi saņēma svēto garu, patiesības garu, kurš vadīs mācekļus visā patiesībā. Cik jauki būtu iedomāties, ja skolā vai universitātē varētu lasīt uzrakstu pie skolotāja vai lektora durvīm, konsultācijas ir beigušās, bet es jums došu savu garu, kas pārbaudījumos un eksāmenos jums dos pareizās atbildes. Jēzus saka, kad nāks aizstāvis, ko es jums sūtīšu no tēva, patiesības gars, kurš no tēva iziet, viņš liecinās par mani. Šajā izteiktajā Jēzus frāzē slēpjas fundamentālas un svarīgas lietas par to, kā vispār mēs spējam saprast, kas ir svētais gars un kāda ir tad viņa misija. Pirmkārt, svētais gars tiek sūtīts no tēva un sūtītājs ir Jēzus Kristus. Kā mēs lasām, kad nāks aizstāvis, ko es jums sūtīšu no tēva. Līdz ar to mēs varam apgalvot, ka svēto garu nevaram saņemt citādāk kā vien no Jēzus Kristus, iemiesotā Dieva vārda. Protams, daudzi apgalvo, ka gara augļus, kā mīlestību, prieku, mieru, laipnību, mēs redzam arī citās reliģijās, ideoloģijās un filosofijās. Visi runā par vienu un to pašu, problēma ir tikai tajā, kā mēs to definējam. Šādam apgalvojumam es no sirds nevēlētos piekrist. Gara augļus pazīst no konkrētā koka, un svētā gara augļu koks ir Jēzus Kristus, Dievs, kas pie koka caurdurts tiek upurēts par mūsu grēkiem. Otrakārt, svētais gars liecina par Kristu. Kā lasām, patiesības gars, kurš no tēva iziet, viņš liecinās par mani. Tātad svētais gars ir tur, kur tiek apliecināts Jēzus Kristus. Visi svētā gara brīnumi un zīmes nodod liecību par Kristu, nevis kā daudzi priekšstata, ka Kristus liecina par gara brīnumiem un zīmēm. Kāpēc to ir vērtīgi saprast? Maldu dēļ. Mēs Bībelē lasām un zinām, ka Antikrists laiku beigās rādīs brīnumus un zīmes, lai pieviltu cilvēkus un, ja tas iespējams, arī izredzētos. Mēlēs runāšana un zemē krišana daudz neko nedod, ja tajā netiek apliecināts tas, par ko liecina svētais gars. Bet ja kāds tik ļoti alkst, tap nogāsts no kājām, tad es ieteiktu, lai krīt kā Pāvils ceļā uz Damasku, kurš pēcāk Dieva evaņģēlija dēļ apgriez un vēl tagad apgriež kājām gaisā pasaules zemes un cilvēku sirdis. Kristus upuris par mums ir tas pamats, uz kura jābalsta ticība. Pretējā gadījumā sanāks, kā apustulis Pēteris raksta, suns atgriežas pie sava paša vēmekļa, kā arī cūka, mazgājusies atkal vārtās dubļos. Kristus saka, viņš, patiesības gars, pagodinās mani, jo viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums pasludinās. Dieva gars nav abstrakcija vai neaprakstāmas emocijas. Svētais gars ir persona, kas darbojas, ņemdams no tā, kas ir Kristum. Viņš liecina un pagodina Kristu, jo īpaši sakramentos, Kristības sakramentā,
kā arī Dieva galda sadraudzībā, kur Kristus miesa un asinis maizē un vīnā stiprina mūs garā un ticībā, pagodinot Kristus darbu par mums. Treškārt, svētais gars tiek saukts par aizstāvi, paraklētu, advokātu. Šie svētā gara nosaukumi jau vien liecina, ka tā darbība izpaužas nevis mierā, labklājībā un komfortā, bet drīzāk spriedzē, vajāšanās, spaidos, kur ticīgajam tiešām ir vajadzīgs mierinātājs, aizstāvis un advokāts. Kristus saka, to visu es esmu jums runājis, lai jūs nekristu apgrēcībā. Jūs izslēgs no sinagogas un pat nāks stunda, kurā katrs, kas jūs nokaus domās, kā ar to kalpo Dievam. Un to viņi darīs tādēļ, ka nav atzinuši ne tēvu, ne mani. To visu es esmu jums runājis, lai tad, kad viņa stunda nāks, jūs atcerētos, kā esmu jums to jau sacījis. Sākumā es jums to nesacīju, tādēļ, ka biju pie jums. Jēzus uzsver vajāšanas, sāpīgas vajāšanas, Kristus vārda liecības dēļ. Tie izslēgs jūs no draudzes un pat nogalinās. Kā būtu, ja Kristus no paša sākuma to būtu teicis saviem mācekļiem? Kā būtu, ja baznīca šodien saviem iesvētāmajiem un kristāmajiem teiktu, jums būs spaidi un vajāšanas un pat nāve Kristus vārda liecības dēļ? Kāda ir mūsu baznīca šodien? Visi tomēr gaida un visi gaida baznīcas atmodu, bet vai paši vēlamies pamosties? Kalpojot to neilgo laiku kā evaņģēlists, viens no biežāk uzdotajiem jautājumiem, ko saņēmu, bija no cilvēkiem, kā es varu būt pārliecināts, ka manī ir svētais gars. Un iespējams mums katram sirdī šobrīd ir šis jautājums. Tad nu vai jūs atceraties to brīdi, kad sirdī jūs tikāt uzrunāts un liecināt par Jēzu Kristu? Kad apspiedāt šo balsi un nerīkojāties, grūti būtu iedomāties kristietim, kuram nav nācies piedzīvot šo sajūtu, tad nu, droši var apgalvot, ka mudinātājs bija svētais gars mūsos, kurš aicināja liecināt, bet pretošanās šo dvēsmu apspiež un apbēdina. Ja vēlamies atmodu, mums nāksies pamosties. Šo visu kopā secinot, svētais gars nāk Kristus sūtīts. Viņš liecina tikai un vienīgi par Kristu. Un aizstāv mūs, rāda brīnumus un zīmes tikai un vienīgi dēļ Kristus. Nesen kādā konferencē mani pārsteidza cienījuma un prominenta teologa apgalvojums. Evaņģēliju saprot tik viens muļķis. Tad nu jutos pagodināts sevi pieskaitīt šajā muļķu kārtā. Bet pēc šī apgalvojuma sekoja nākamā pērle. Bībelē ir dziļākas vietas par Kristus evaņģēliju, un to atklāšanai ticīgajam nepieciešamas īpašas pētniecības metodes. Jālūdz Dievs, lai šīs dziļās vietas rakstos nav tik dziļas, ka tajās vairs nav iespēja iespīdēt Dieva gaismai. Šajā gadījumā patiesi ir Kristus vārdi. Man vēl ir daudz, ko jums teikt, bet jūs to šobrīd nespējat nest. Bet, kad nāks viņš, patiesības gars, viņš vadīs jūs visā patiesībā. Vienīgā jēgpilnā pētniecības metode attiecībā pret svētajiem rakstiem ir svētā gara metode. Un tas nav nekas mistisks un abstrakts,
bet gars rakstos norāda uz Kristu un to, ko viņš par mums ir paveicis. Šo metodi teoloģijā sauc par kristoloģiju. Bez Kristus, par kuru liecina svētais gars, raksti mums ir aizzīmogota grāmata. Tad rodas tādi pārsteidzoši apgalvojumi, ka vecās un jaunās derības teoloģijas ir nošķiramas. Nespējā saprast, kas ir bauslība un kas ir evaņģēlijs. Bet evaņģēliju taču saprot katrs muļķis. Lai vai kāda būtu mūsu dzīves skolas pieredze un gala liecība, vai mēs to vēlētos aprakt zemē, vai mūsu sirdsapziņa mūs apsūdz, ka varējām taču tomēr labāk. Tomēr Dievs caur savu garu mums dod perfektu un nevainojamu liecību, ar kuru mēs ne tikai tiksim uzņemti mūžības mājokļos, bet ar šo liecību liecinot varam izglābt citus, uz ko Dievs mūs arī ir aicinājis. Un šī liecība ir tā liecība, ka viņš, nevainojamais un perfektais, upurēja savu dzīvību par mums, neperfektajiem un grēcīgajiem, lai ticībā uz viņu mūsu dvēseles tiktu glābtas no nāves mūžīgajai dzīvībai. Viņa upurī par mums vairs nav bailes, kauns un bēdas, bet ir mīlestība, miers un prieks svētajā garā. Jo mēs esam kļuvuši par viņa saimi, par viņa mīļajiem bērniem. Es atļaušos teikt, lai svētais gars mūs padara trakus Kristus dēļ, ka mēs varētu apgalvot, kā apustulis Pēteris, es neesmu cienīgs Kristus evaņģēlija liecības dēļ mirt, tāpat, kā viņš mīra par mums. Āmeni.